Vai jums apnicis dzīvot pasaulē, kur bagātība un ražošanas resursi pieder tikai vienam cilvēkam vai mazām grupām? Nu jums noteikti patiks sociālisms. Tās pamatprincipi ir, ka ražošanas līdzekļi ir kopīpašumā un pieder sabiedrībai, nav ienākumu un bagātības atšķirības starp cilvēkiem, valsts garantē izglītību, veselības aprūpi, pensijas un atbilsta trūcīgajiem. Katram jāsaņem pēc vajadzības, nevis pēc īpašuma vai statusa. Izvēlēties sociālismu šodien. Senākās sociālisma ietekmes ir meklējamas pat senajā Grieķijā, kurā domātāji kā Platons izdomāja republiku, kurā būtu kopīgs īpašums un vienlīdzība. Nākamais svarīgākais posms sociālisma attīstībā bija meklējums Francijā, Franču revolūcijas laikā. Franču revolūcijas uzsvers uz vienlīdzības lika pamats Grahsa Babelfa vienlīdzīgo sazvērestība, kas bija viens no agrākajiem mēģinājumiem izveidot sociālistisku sabiedrību caur vēl vienu revolūciju. Industriālā revolūcija. Tās panākumi zinātnē, ražošanā un ekonomikā radīja plašas ekonomiskas un sociālas maiņas, kas veidoja bagātus fabriku īpašniekus un nabadzīgus pārstrādātus darbiniekus. Tieši tas lika strādniekiem domāt par sociālistiskām idejām. Piemēram, Roberts Ovens. Viņš bija viens no pirmajiem sociālisma domātājiem un 19. gadsimta sākumā rūpniecības reformatoriem. 1820. un 30. gados parādījās pirmās sociālistiskās kustības, kas reaģējot uz strauji mainīgo ekonomisko vidi, sāka attīstīties un organizēties. Līdz 1880. gadiem šīs kustības bija apvienojušās saliedētā sociālisma virzienā, un tādās valstīs kā Lielbritānijā un Vācijā izveidojas lielas sociālistiskās partijas. Kopumā sociālismam un sociāldemokrātijai pamati ir līdzīgi, bet galvenās atšķirības ir šādas. Ekonomika sociālismā rūpnīcas, fermas un industrijas pieder un pārvalda valsts, nevis privātpersonas, bet sociāldemokrātijā privātie uzņēmumi var pastāvēt. Bet tāpat valsts nodrošina sabiedriskos pakalpojumus, piemēram, veselības aprūpe, izglītību un sociālo drošību. Sociālisma galvenais mērķis ir izveidot bezšķiru sabiedrību, likvidējot privātīpašumu uz ražošanas līdzekļiem, un PSRS gadījumā arī virzieties pretī komunismam. Kamēr sociāldemokrātijā mērķis ir reformēt kapitālismu, lai tas būtu nedaudz taisnīgāks un humānāks. Un skats uz kapitālismu. Sociālisms parasti uzskata, ka kapitālisms ir pilnībā jālikvidē un jānomaina ar valsts kontrolētu ekonomiku, bet sociāldemokrātija vairāk uzskata, ka kapitālismu var uzlabot ar nodokļiem, noteikumiem un sociālajām programmām. Pēc Otrā pasaules kara no 1944. gada līdz 1991. gadam Latvija kļuva par daļu no Padomju Socialistiskās Republikas Savienības. Sociālisms tika ieviests piespiedu kārtā, cilvēkiem atņēma zemi un uzņēmumus, bet visiem bija darbs un mājoklis. Ķīna vēl projām sevi sauc par socialistisku valsti, bet kopš 1960. gada bada, kurā nomira vairāki miljoni cilvēku, Deng Xiaopings 1970. gados ieviesa to, ko viņš nosauc par sociālismu ar ķīniešu iezīmēm. Un Kuba vēl saglabā padomju tipa sociālismu, kur visa politiskā vara pieder tikai Kubas komunistiskajai partijai. Tomēr, tāpat kā Ķīnas gadījumā, tas ir bijis spiests pielāgoties ekonomiskajai realitātei. Agrīno socialistisko ideju paudēja Henri Saint-Simons un Charles Fourier. Francijā balstīja sociālisma ideja kolektīvisma, morālās vērtības un pretnostatīja to liberālajam individualismam. Jautrs fakts! Sociālismam vispār ir himna, ko daudzu sociālisma kustības ir lietojuši cauri gadiem, un to sauc The International.